Pieņemot Lisabonas stratēģiju, Eiropas Savienība politiski apņēmusies izšķirīgi ietekmēt nabadzības izskaušanu un pasludinājusi 2010. Gadu par Eiropas gadu cīņai pret nabadzību un sociālo atstumtību. Ar Eiropas Savienības finansiālo atbalstu tiks veikti daudz svarīgi pasākumi. Piemēram, 5 miljoni latu ir atvēlēti tā saucamajām trūdzīgo iedzīvotāju pārtikas pakām 2010. Gadā. Ir programma bezdarbniekiem un darba meklētājiem viņu apmācībai, viņu konkurētspējas darba tirgu palielināšanai. Tie ir 9,6 miljoni un Latvijas valdības līdzfinansējums ir 69 tūkstoši. Tāpat ir jārisina ilgstošo bezdarbnieku problēma un ir speciāla programma, kur var pieteikties cilvēki, kur ilgstoši ir bezdarbnieku statusā. Atkal runa ir par vairāk kā 1 miljonu latu finansējumu. Ļoti svarīga un, manuprāt, ļoti sāpīga tēma ir jaunieši bezdarbnieki. Atkal ir atsevišķa programma, kas ir 3,3 miljoni Eiropas Savienības finansējums tieši nolūkā atgriezt jaunos cilvēkus darba tirgu. Un, manuprāt, ļoti svarīgi īpaši situācijā, kad darbu zaudē kvalificēts darba spēks, piemēram, cilvēki ar augstāko izglītību, ir programma, kuru finansē Eiropas Savienība 75 miljoni atkal 2010. Gadā, tai ir pašnodarbinātības projekts un komersantu programma, proti zināšanas, kā dibināt uzņēmumu, zināšanas, kā funkcionēt kā neatkarīgam uzņēmējam. Un vēl viena programma, kuru gribētu pieminēt, bet es varētu turpināt un turpināt šādu iespēju ļoti daudz, bet cik daudz, teiksim, zin par to. Ļoti svarīga programma, kas skar tieši reģionus, ir nodarbinātības veicināšanas programma reģionos. Tās ir tā saucamās 100 latu stipendijas, kas tautā ir iesaukts par 100 latu stipendijām, un tie ir 31 miljonus no Eiropas Savienības finansējuma un 6 miljoni no Latvijas valdības finansējuma. Droši vien, ka cīnīšanās nav īpašais vārds, ja runā par to, kādā veidā mazināt nabadzību. Katrs ik viens un vai visi kopā, un kādā veidā ierobežot un atrast un palīdzēt tiem cilvēkiem, ka tas visvairāk ir nepieciešams. Man nepatīk vārds cīnīties ar nabadzību, tas skan pārāk abstrakt. Bet konkrēti katram savā vietā, katrai organizācijai, katram labas gribas cilvēkam mazināt šos ciešanas ir iespējams viennozīmīgi. Mēs šodien runājam nabadzību un pamatu vajadzības. Siltums, ēdiens, veselības aprūpe, darbs. Un tās, es domāju, demokrātiskā civilizētā sabiedrībā, uz kuriem mēs tiecamies, ir iespējams nodrošināt. Tā ir Eiropas komisijas finansēta programma, kur tiek izmantot intervences pārtikas produktu. Tādi ir tādi, kas ir palikuši pāri valstīs, kurās ir labāka raža. Un tā atbilstoši pieprasījumiem tiek sadalīta vistrūcīgākajiem iedzīvotājiem Eiropas dalību valstīs. Notiek kaislīgas diskusijas ap šo programmu, ir bagātāks un nabagāks un trūcīgāks valsts, bet šobrīd šajā pārtikas paciņā 2,8 kg, tur ir trīs veida pārslas dažāda veida, tur ir makaroni, tur ir vājpienu pulvers un pankūku milti. Un tad 2,8 kg paka uz katru trūcīgo cilvēku mēnesī. Tas ir noteikti būtisks atspaids pie šajā grūtā izdzīvošanas laikā. Uzvarēt droši vien, ka nevar, bet cīnīties vajag. Jo kā savādāk mēs kustēsimies uz priekšu un ķeprosimies ārā un palīdzēsim tam, kas varbūt ir grūtā brīdī, ja, tad cīnīties vajag. Vai mēs varam visu nabadzību uzvarēt? Nu? Vai arī kādreiz būs gatava? Kas ir mūsu spēkos? Kā es vienmēr, man kādreiz prasa, kas ir samarietis un kas ir tas uzdevums, ja, katram cilvēkam, tad es vienmēr cenšos atbildēt, kad ir jau daudz lietu, nevajag kādreiz pat būt organizācijā vai apvienoties kaut kādā veidā, vai varbūt kaut kādas mazas lietas katram atsevišķi padarīt, ja, un tad kaut kādā brīdī, nu, tas labais jau nepazūd, ja, viņš jau paliek, nu, vienkārši vai nu mēs nopērkam maizes kukulīti, vai mēs pārvedam vecāku cilvēku pār pa ielu, vai
mazie darbi vai aizvedam uz laukiem kaimiņu mājai kādam kaut ko no pilsētas, ja. Tas viss jau kaut kādā veidā sumēs, nu teiksim, ja cilvēki ja sabiedrība viens otram palīdz, tad jau ir kaut kādas cerības tam visam, ja, jo sociālismā mēs vienmēr gaidījām, kad valsts nāks un valsts glābs un nāks tur kāds baltā zirgā un ar pacelt zobenu, un tagad viss mūs izvedīs saulītē, nu. Tā jau tas pasaulē nenotiek, nu principā slīcēja glābšana ir paša slīcēja rokās un protams, tie tuvākie kaimiņi, draugi, paziņi Nu, ir tie, kas viņam to palīdzību var sniegt. Un vai tās ir pašvaldības struktūras, vai tās ir nevalstiskas organizācijas, un tie ar savu spēku pieliek, jo viņas ir organizējušās. Tas ir tas pats vecais jautājums par to, cik toleranti ir mūsu sabiedrība. Kā mēs attiecamies pret tiem, kas ir savādāk, kā mēs attiecamies pret tiem, pret kuriem mums ir aizspriedumi kaut kādi, kāpēc mums ir šie aizspriedumi. No kurienes viņi rodās, un līdz ar to šādā veidā, manuprāt, mums ir ļoti jāmācās, lai mēs augtu un veidot tādu demokrātisku sabiedrību, kurā cilvēks nejūtās atstumts arī tāpēc, ka viņš ir nabadzīgs, vai viņš ir kaut kādā veidā atšķirīgs no kaut kāda iedomātā vidusmēra, piemēram. Tāpat tās arī par nabadzību, es domāju, ka mums ir varbūt nereti tāda nabadzības domāšana joprojām. Nu, es neesmu valsts vīrs, bet tas, ko es dzirdu, cik paši mēs esam uztaisījuši neefektīvu un neelastīgu, teiksim, valsts pārvaldu un tos mehānismus, kas ir, lai mēs iegūtu vairāk naudas, tur, kur mums viņa pieejama.